Google Analytics 4. Par to šobrīd runā visi nozares profesionāļi. Kas tas īsti ir un kāpēc tas ir svarīgi? Čau! Es esmu Paula no Top Media un turpinu meklēt atbildes uz nozarē aktuāliem jautājumiem. Šodien man ir pievienojies kolēģis Kristers, vecākais datu analītikas speciālists, lai pastāstītu, kāpēc Google Analytics 4 ir viens no populārākajiem digitālā mārketinga tematiem šobrīd un kas tas īsti ir. Čau, Krister! Čau! Tad pastāsti, kā tad īsti ir ar to Google Analytics 4? Ir notikušas šīs lielās ziņas, kad ar nākamā gada 1. Jūliju vairs neievāksies dati vecajā analītikā, jeb ierastajā Universal Analytics, un dati ir jāsāk ievākt 4. Analītikā. Par šo tēmu mēs jau runājām pusotru gadu atpakaļ, jau pieskārāmies par to, ka ir jāievieš šī 4. Analītika, bet šobrīd ir jau nolikts saucamais deadlines, kad no nākamā gada 1. Jūlija vairs šie dati neievāksies Universal Analytics, un mums ir jābūt gatavam. Šobrīd ir palicis mazākā gads, kad mēs vēl varam sagatavoties šiem darbiem attiecīgi un ierīkot šo Google Analytics 4. Bet es pieskartos arī vairāk tēmai par to, kāpēc vispār šādas izmaiņas notiek, jo šis izmaiņas notiek visā digitālajā vidē. Tas saistīts ar to, ka ir šī datu drošība, lietotājiem ir iespēja izvēlēties, vai viņi vēlās šos datus dalīties ar šo klientu vai nevēlās, viņiem ir iespēja atteikties šiem datiem dalīties. Tāpēc ir nepieciešama jauna analītika, jo iepriekšējā analītikas versija neatbilda šīm prasībām, viņi ievāca pilnībā visu, jo tāds bija arī Google moto pirms 10 gadiem, kad tika ieviests Universal Analytics, mēs ieskaitīsim visu, pilnībā visas darbības. Tad šobrīd šī 4. Analītika limitē šīs iespējas, ļauj lietotāju datus arī neievākt, dzēst lietotāju datus, ja viņus jau vēlās, tad attiecīgi šī versija būs jāsāk izmantot tuvākā laikā, jo ātrāk, jo labāk. Ja zināms, ka nākamajā gadā 1. Jūlijā mēs šos datus vairs neievāksim Universal Analytics, un ja mēs to nedaram arī 4. Analītikā, mēs jau šobrīd kavējam jau Jūlija pirmās dienas šo datu ievākšanai 4. Analītikā, un tātad mēs nevarēsim salīdzināt šos datus gadu pret gadu. Un kādi būtu vajadzīgie priekšdarbi pirms 4. Analītikas ieviešanas? Jā, ja mēs runājam tieši par 4. Analītiku, un kā jau es minēju par to, kad ir lietotāju dati, lietotājiem ir iespēja šos datus limitēt, kurus viņš vēlas nodot klientam, kurus nevēlas. Priekšdarbs jāveic pašiem klientiem saistībā ar šo cookie baneriem, privātuma politika ieviešana mājaslapā. Ļoti daudz mājaslaps jau to ir izdarījuši veiksmīgi un jau lietotājiem ir iespēja šos datus koriģēt savā pusē, bet daļa klientu vēl joprojām šo pieklibo un nav vēl ierīkojuši šos cookie banerus. Tad šis būtu viens no pirmajiem priekšdarbiem gan mājaslapās, gan aplikācijās ļaut lietotājiem izvēlēties, vai viņš vēlas šiem datiem saviem dalīties, vai viņš attiecīgi arī nevēlas šiem datiem dalīties. Un pēc tam paralēli arī korekti konfigurēt Google Analytics 4, lai šie dati ievāktos korekti, lai lietotāji, kas tiešām nevēlas šiem datiem dalīties, lai šie dati arī neievāca 4. Analītikā. Tas būtu viena no diviem galvenajiem priekšnoteikumiem šīs bāzes kodu ievietošana Google mājaslapā vai aplikācijā, un otra lieta būtu arī sakārtot šos cookie banerus privātuma politiku mājaslapā. Tad sanāk, neatliek vien sagatavoties tikai 4. Analītikai, bet arī jāpārskata savas mājaslapas funkcijas. Jā, tieši tā. Mēs iesakām to darīt arī tiešām paralēli, jo arī ierīkot 4. Analītiku mēs šobrīd varam. Mēs varam ievietot šo bāzes kodu, lai vismaz kaut kādi dati sāk ievākties mums, un mēs nepaliekam pilnībā bez datiem. Un paralēli kārtot šos cookie banerus, un pēc tam, kad mēs esam ierīkojuši šos cookie banerus mājaslapā un pareizi viņus konfigurējuši, arī ierīkot 4. Analītiku, lai viņi pareizi strādā. Vēl ko es gribētu pieminēt, kad saistībā ar šiem cookie banneru ieviešanai no mūsu pieredzes esam saskārušies, ka šis aizņem diezgan ilgu laiku, jo tomēr ir jāiesaist arī IT resursi, kas šos cookie bannerus pareizi ieliks mājaslapā. Mēs paši rekomendējam izmantot trešās puses servisus, paši lietojam Mantrust vai CookieBot servisus, jo viņi daudz vienkāršāk spēj pielāgot šos datus un lietotājiem ļauj koriģēt viņus. Kā arī, ja jūsu biznesa ir internacionāls, ir dažādas valstis daudzas, kuras šos datus regulē savā veidā, un attiecīgi nevienmēr ir zināms, kurus datus mēs drīkstam ievākt, kurus nē, bet tad šīs trešās puses platformas ļauj mums daudz veiksmīgāk koordinēt šos datus konkrētos reģionos, un mums nav jāuztraucās, ka mēs kādā brīdī neievērojam kaut kādus noteikumus un nepareizi ievācam šos datus. Tāpēc jā, es iesaku šo visu darīt paralēli. Tad, principā, nākamajam gadam vajadzētu sākt gatavoties jau šodien?
Jā, noteikti. Ja tas jau vajadzētu jau pagājušo mēnesi sākt gatavoties. Pagājušo mēnesi vajadzētu sākt. Jā. Pareizi. Cerams, ka jūs jau gatavojaties. Kāda ir tā galvenā atšķirība starp Google Analytics 4 un Universal Analytics? Viena ir tehniskā atšķirība, jo 4. analītika vairs nedarbojas gluži tāpat kā Universal Analytics. Tur ir vairāk tehniski saistīts, ka mums bija ierasts Universal Analytics, ka mums ir lietotājs, kas ienāk mājaslapā, viņš veic savu sesiju, sesijas laikā veic dažādas darbības. Un tā mēs uzskaitam lietotājus, bet 4. analītika šajā ziņā nedaudz atšķirās. Mēs visi notiek uz eventiem, attiecīgi tiek veikts izsaukums šim eventam, un mēs šos lietotājus grupējam attiecīgi pēc darbībām, kādas viņas mājaslapā ir veicis. Piemēram, ja lietotājs ir noskaties video, tad tā ir viena lietotāja auditorija, kas ir skatījušies šo video. Un tad attiecīgi šī lieta galvenā, kas mainās tehniski. Kā otra lieta, ko es gribētu pieminēt, kas mainās nedaudz strateģiski, lietotājiem jāpierod, ka nebūs 100% precīzi dati vairāk, jo mēs vēlamies ievērot šo datu drošību, mēs zaudējam arī nelielu datu kvalitāti. Ja lietotājs atsakās šos datus ar jums dalīties, mēs par šiem lietotājiem nedrīkstam ievākt datus. Bet Google Analytics 4 spēs darīt to, ka viņš šos lietotājus, kas nebūs nodevuši šos datus, viņš mēģinās viņus ar machine learning palīdzību, citiem algoritmiem, mēģinās paredzēt viņu darbības lapā, kādas viņas būtu, ja viņš būtu apstiprinājis šos datus. Un šī ir viena no būtiskām lietām, kad mums būs jāsāk atkal, ja Google Ads jau mēs esam pieraduši saistībā ar šo jau algoritmiem uzticēties, kad jau labāk kampaņas performē, kad machine learnings ieslēdzās, tad Google Analytics šobrīd būs arī jau tas, ka mums būs jāsāk uzticēties šiem mākslīgajiem intelektam, kas paredzēs šos datus, mums dos datu prognozes un attiecīgi mēs zaudēsim nelielu daļu datu kvalitātes arī. Un kā tev liekas, vai mēs esam gatavi uzticēties mākslīgajiem intelektam? Es domāju, ka jā, jo Google Ads jau pierādīja to, ka viņi spēja jau daudz labāk strādāt nekā manuālās darbības, ko mēs darām ar bidu mainīšanu un tamlīdzīgi, tāpēc jā, es domāju, ka noteikti mākslīgais intelekts ar laiku tikai kļūst attīstās arvien vairāk, un tāpēc mēs varam arvien vairāk viņam sākt uzticēties. Vairs nebūs tik liels tas cilvēciskais faktors datu izpētē, bet attiecīgi būs mākslīgais intelekts, kas spēs mums parādīt, šeit ir problēma iespējams, un varbūt vajag tam pievērst uzmanību. Jā, eventuāli mākslīgais intelekts varētu pārņemt pasauli. Par šo jau mēs runājam kādu laiku, jā. Un kādas varbūt ir alternatīvas tiem, kas nav gatavi padoties mākslīgajam intelektam un iestatīt šo Google Analytics 4? Jā, paralēli arī analītiķim, ne tikai ar šīm izmaiņām, kad 4. analītika ieviešas arī iepriekš, mēs testējām dažādas citas platformas. Tas, protams, ir jāpielāgā katram biznesam savādāk. Tas ir vairāk saistīts ar to, kā mēs šos datus spējam izmantot un atribūtēt attiecīgi kanāliem, lai mēs saprastu, kurš kanāls strādā efektīvāk, jo Google Analytics nevienmēr spēja mums sniegt šos pilnībā precīzos datus par tieši atribūciju saistīto. Jo, ja, piemēram, lietotājs redzējis reklāmu Facebook, pēc tam veicis pirkumu, ieejot pa tiešo lapā, mēs šo Facebook soli vienkārši vispār neesam redzējuši, tad, attiecīgi, mēs izmantojam šīs alternatīvas risinājumus, kas ļauj šos datus mums daudz plašāks aplūkot un izmantot. Ok, tad ir labā ziņa, ka ir arī alternatīvas tiem, kas nevēlas izmantot Analytics 4. Jep. Tieši tā ir alternatīvas, kuras mēs varam izmantot un pielāgot konkrētiem risinājumiem, konkrētiem klientiem. Protams, jāstāst no industrijas arī, kāda klientas industrijā strādā, jo šīs platformas arī ir pielāgotas kādiem konkrētiem risinājumiem. Tas ir e-komercijas veikals, vai tā ir travel industrija, vai tas ir vienkārši informatīvā lapa, kas ir tendēta uz līdu vākšanu. Tad arī šīs platformas tiek pielāgotas konkrētiem scenārijiem un dažādiem arī datu apjomiem. Labi, diezgan daudz informācijas, ko sagramot. Galvenais, ka ir jāsāk gatavoties jau pagājušajā mēnesī. Varbūt tā rezumējot, kādi ir tie pirmie un galvenie soļi, kādi jāveic, lai sagatavotos šai pārējai? Pirmais tas solis būtu visticamāk, ja tas vēl nav izdarīts, ievietot šo Google Analytics 4 bāzes kodu, sakārtot mājaslapas datu drošību, lai lietotājiem ir iespēja šiem datiem arī atteikties vai apstiprināt tieši pretēji. Kad šis ir izdarīts, sākam konfigurēt arī pašu 4. analītiku. Un vēl viens ieteikums, ko es nepieminēju iepriekš, ir šo datu arhivēšanu vēsturisko, jo Universal Analytics kā pēc prognozēm, ka viņš nākamgad pārstās ievākt šos datus, arī prognozēts tiek, ka pēc 6 mēnešiem tiks dzēst vispār dati no Universal Analytics.
Tāpēc mēs iesakām vislabākajā gadījumā, ja šos datus var sajaukt kopā ar jūsu CRM sistēmu, attiecīgi, lai šie dati glabājās pie jums, jums ir iespēja piekļūt šiem vēsturiskajiem datiem, vai arī to darīt diezgan vienkāršā variantā, saglabāt tos Excel formātā, Google Sheets formātā, lai jums šie dati vispār ir pieejami arī pēc laika, kad tie tiek zēsti arī. Jo jums kā klientam ir iespēja šos datus pieglabāt un izmantot arī pēc tam. Jā, šie būtu tie galvenie 3-4 punkti, kuriem vajadzētu pievērst uzmanību šobrīd un maksimāli ātrāk sākt to plānot, lai nepalaistu ko garām un lai mums tiktu ievākt šie dati un mēs pēc gada nebrīnītos, ka mums vairs nevaram kārtīgi atsakot rezultātus. Mm-hmm. Jā, izklausās salīdzinoši vienkārši. Tad tik uz priekšu visiem jāapsteidzās un jāsagatavojas Analytics 4. Paldies Kristaram par sarunu, paldies jums par skatīšanos un, kā jau zināms, Google Analytics 4 šobrīd ir tiešām ļoti aktuāls temats, tāpat kā analītikas sakārtošanas pakalpojums starp uzņēmumiem un klientiem. Ja arī jums ir nepieciešama analītikas sakārtošana vai audits, griezieties pie Top Media un mēs noteikti varēsim palīdzēt. Līdz nākamajai reizei! Čau!